Re! Viss ēters ir te! Tradicionāli vasarā koklētāju ansambļi no visas Latvijas vienreiz gadā sabrauc Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā, lai rādītu savu māku un ar koncertu programmām priecētu apmeklētājus. Kāds ir mūsdienu koklētājs? Man liekas, tāds brīvs un atvērts. Nu, man liekas, kokli ietver tik plašas iespējas, sākot ar etnogrāfisko koklītu un tautas dziesmām. Un lielā koncerta kokli un tik dažādas repertuārs, ir oriģināls skaņdarbi, klasiskās mūzikas pārlikumi. Man liekas, ka ir brīvība absolūta, vajag tik spēlēt un mācīties. Pandēmijas laiks pēdējos divus gadus neļāva izbaudīt kopā muzicēšanu, tāpēc šogad ar dubultu prieku lielu un mazu koklētāju pieskandināja muzeju līdz koku galotnēm. Tu kokli īsti nezini, ka tu esi maziņš. Un tad tu atnāci, un tas ir kaut kas pilnīgi jauns un ar jaunu pieredzi, un tas arī piesaista, ka tas ir kaut kas nezināms. Man patīk kopā spēlēt ar saviem draugiem, jo tas tomēr ir saliedēšanās. Un arī tas kopā būšana pēc ilga laika arī. Piemēr, ka mēs aizbraucam kaut kur, tad mēs sanākam kopā un mēs varam spēlēt. Pirmā koklētāja uzstāšanās svētdienas rītā notika Usmas baznīcā jau divkalpojuma laikā. Tā enerģētika, ko mēs paši sūtām, jā, caur šīm skaņām, es domāju, ka šīs skaņas ir mūsu iekšējās pasaules mēdī, jā, un ar to mēs nosūtām savu sveicienu. Kokļu dienā piedalījās ansambļi no visas Latvijas, uzstājoties Bornes un Usmas baznīcās, gan arī brīvā dabā to pagalmos un pie brāļu draudzes jeb hernhūtiešu saiešanas nama. Pirmais un galvenais uzdevums mums ir gatavoties nākamā gada 27. Vispāriem latviešu dziesmu un 17. Deju svētkiem, tāpēc ansambļa repertārā pirmām kārtām ir iekļautas latviešu tautas dziesmu apdaras un oriģināli skaņdarbi koklētāju ansambļiem, kuri izskanēs nākamā gada dziesmu svētku kokļu mūzikas koncertā Laika upe. Lai arī ļoti lēnām, tomēr koklētāju ansambļu skaits pēdējos 10 gados ir audzis. Tāpēc vienmēr būs kāds, kam šis ir pirmais koncerts. Viņi var tā ļoti labi spēlēt un man ļoti patīk skaņa, jo ir ļoti daudz dažādas koklas. Ir bass kokli, es uz viņu spēlēju ansambli. Ir tenors, soprāns un parastā mazņā koklas, kuras sāk spēlēt. Man ir savalcina tas, ka tā kā tas skaņas, kad skan, ir vienkārši burvīgas. Tas sajūsma, tāpēc, ka man mazmeita arī spēlē. Un es domāju, tas tik pasakaini, ja te Brīdos muzejā kokli spēlē īstā vieta un īstais laiks. Saulainā vasaras dienā kokļu skaņās ieklausījās Aneta Lesīte un Raimonds Rumba no Latvijas televīzijas.